nekad neviens savu mūžu laikā nevarēs pateikt, ka jāizturās matradas, jo tā patiesība jāmeklē vienmēr, tikko tu apstājies savos meklējumos, tu kļūsti par diletantu būtībā. Tu kļūsti par tādu viltus priesteri un centies visiem pārējiem iegalvot, ka tava zināšana ir tā pareizākā. Bet tā jau gluži nav vienkārši. Cilvēkam visu mūžu jāmeklē un tikai caur pats savu sevi, caur savu gudrību un caur savu vietu viņš var nonākt pie kaut kādu rezultātu. Tā ir mana pārliecība un gribētu šodien ar jums parunāt par Baltu un Somogru pasaules savienošanos Latvijā, jo tā ir tā tēma, kuru gribētu arī biežāk aizsākt diskutēt ar jums, ar citiem latviskās dievadziņas kopējiem. Un domāju, ka šī tēma ir gana ilgi novārta atstāta, lai turpmāk par to rūpētos un to pētītu pavisam nopietni. Šeit dzirdēju ļoti daudz runājumu, kā vienmēr par baltu kultūru, par unikālo baltu tradīciju, kas sniedz daudz, jo daudz tūkstošu gadu senāk pagātnē. Bet vismaz šodien neviens no runātājiem nepieminēja to, ka Latvija faktiski ir viena no ļoti retajām teritorijām, kur savienojas divas unikālas pasaules mērogu kultūras, Balta un Somogru kultūras. Un šī Somogru kultūra, es gribētu gan zināt, cik daudz no jums tajā ir iedzinājušies, lai saprastu, ka tā ir vismaz tikpat sena kā indoeiropiešu baltu kultūra un var sacensties arī savās unikālajās, dievišķajās zināšanās. Un mums ir tas gods ņemt no abām šīm kultūrām. Tas gods, kāds varbūt nav daudzām citām tautām, kurām ir jāizvēlas viens no šiem savu tuvākajiem mazariem. Un jā, latviešu tradīcija kopēja vidē, un arī līdzinējo vēstures pētnieku vidē iesakņojas uzskats, ka latviešu ir balta tauta ar tai piemītošo unikālo indoeiropiešu kultūras mantojumu. Es nemēģināšu uzskatu pilnībā apgāst, taču centīšos šodien runāt par jaunu iesākumiem, jaunu uz vēsturisko precizitāti balstītu paradīmu radīšanu, kas patiesi liktu mums ieskatīties savas tautas un kultūras bagātību dziļumos. Un apzināties to jums lasīšu priekšā savu sagatavoto vēstījumu, lai nepapildzinātu savu uzstāšanos, jo kurš droši vien īsākais runātājs šodien. Vispirms to vēsturi, tā ir visāda staipīta un locīta, to veidošanu veido daudz cilvēku subjektīvu skatījumu, kas kopumā ir objektīvs vēstures interpretēšanas un arī izpētes cikls. Tam, protams, jāiet cauri bieži vien par gadu simtiem, lai spētu nonākt maksimāli tuvu realitātei vai samērā objektīvam vēstures skatījumam. Kāpēc tieši par vēsturi? Rainis reiz precīzi teica, kas pagātni pētī, nākotnes pētī. Lai saprastu, kas mēs esam, kāpēc mēs esam un kāda mēs patiesībā esam, mums jāpēt un jāzina savu vēsturi. Vēl precīzāk būtu teikt, tā jāizprot maksimāli attālināties no nepamatotām un abstraktām interpretācijām, kuras veda mūsu vēstures izpratni arvien tālāk no objektivitātes. Citkārt vēstures seko līdzi politiskai tā brīža gaumē, kas visā visumā nepalīdz cilvēkiem saprast savu būtību. Arī latviešiem tas nepalīdz saprast to, kas viņa patiesībā ir. Vispirms, gribētu jums piedāvāt atbrīvoties no manuprāt dažiem vēstures stereotipiem, kas neļauj mums skatīties ar pilnu jaudu mūsu pašu dzīvesziņas un pagātnes labas puses. Vēstures mīti. Šoreiz pieskaršos diviem ļoti svarīgiem, manuprāt, mītiem, kurus būtu nepieciešams atspērkot, lai objektīvāk spētu atbildēt jautājumu, kas mēs esam. Viss skaļākais un viss izplatītākais mīts latvieši ir balta tauta. Šādam apgalvojumam nav nekāda loģiska pamata, kā vien tas, ka latviešu tauta vēsturiski veidojusies arī no baltu cilšu saplūšanas. Es uzsveru vārdu arī, jo neviens zinātnieks, novadpētnieks, vēsturnieks nenoliks līvu tautas agrāk Baltijas Somu cilšu līdzās pastāvēšanu Latvijas teritorijā vēlāk ienākušajām baltu ciltīm.
Par proporcijām, cik balta un cik somuga var strīdēties, taču balta un somuga cilšu sastarpējā sajaušanās, kura pēc oficiālās vēstures datiem sākās jau 3. Gadu tūkstotu pirms mūsu ēras, kad Latvijas teritorijā ienāca pirmiem baltu valodās runājuši vēlāko zemgaļu, latgaļu un kuršu sēļu priekšteči, kas še sastapās savukārt ar jau kopš 4. Gadu tūkstotu pirms mūsu ēras beidām dzīvojušiem Baltijas somiem, jeb lieva priekštečiem. Vēstures doktors Gunts Zemītis savā 93. Gadu publikācijā mūsu arkeoloģiskajā novada min. Vēsturis ilgā laika posmā Latvijas teritorija veidojusies kā Balta un Baltijas somugu sastrēsmes zona. Te norisinājušies abu etnos konsolidācijas un sarežģīti iekšējās migrācijas procesu. Vācu tautības vēsturnieks Fridrichs Benninghofens savukārt izvirzīs hipotēzi, pēc kuras Latvijas teritorijas iedzīvotājs skaitlisko sastāvu un cilšu sadalījumu lēš aptuveni 20 tūkstoši lībiešu un 135 tūkstoši baltu iedzīvotāju, respektīvi kuršu zemgaļu Latvijas sēļu, tas ap 12. Gadsimtu. Tātad pieņemot, ka liela daļa zemgaļu kuršu ir sapulduši lietuviešu ciltību, veidojot lietuviešu tautu, proporcija baltu, cilšu un lību starpā samazinās, varam droši runāt par to, ka latvieši ir somuga un baltu tautu sajaukums. Protams, latvieši ir balta tauta, izklausās skaidrāk un varbūt pat saprotamāk, taču nepareizāk. Šeit vēl varētu runāt par gēniem un etnoģenēs, tāpat par valodniecību, par kur runās pēc manas austri drasas, taču noliekt līvu klātbūtu latviešu tautas veidošanā būtu mazākais nepareizi. Otrs populārs un atspērkojums mīts ir, ka līva nav tauta, ja ir tāda pati cilts kā zemgaļa, kurš latgaļas ēri. Šeit jāsaka, ka līva kā tautas apstiprināšana pierādām vien tad izpildās iedziena tauta definīcija. Visbiežāk par iedzienu tautu saprotam kādas valsts vai citas politiskās vienības iedzīvotāju kopumu vai etnosu, kuram ir kopīga valoda, kultūra, teritorija, reliģija un vēsture. Par līviem kā atsevišķu tautu ar visiem tautā raksturīgiem kritērijiem varam sākt runāt sākot no 20. Gadsimta, kad rodas pirmā līva inkludiens, sabiedriskās organizācijas un cilvēkus vienojošu kustību, kas apzinās sevi kā atsevišķu etnosu dzīvojošu konkrētā teritorijā Latvijā. Vēl konkrētām Kurzemes līvu krastā, kurš administrīvi tā arī netika izveidots par līvu novadu, lai gan tāda vēlme bija un notika pat referendums. Reliģiski, tāpat kā latvieši arī vairums līvu, ir tikuši pievērsti kristietībai un tāpēc varam runāt arī par vienotu reliģisku uztveri. Runājot par pagānistām sapnēm un mūsu latviesko dzīves ziņu, varam runāt kā latviešu un līvu, kopīgā uztvera būtu šī latviskā dzīvesība, kura veidojasies no abām apdautu mitoloģijām. Protams, ka vēsturu un kultūru valoda kā kritērija arī izpildās un iesaistot savu karogu un savu himnu neapšaubām jaunībieši, kā tos vēl līdz šim neviens pētnieks nav devējis, 20. Gadsimta sākumā nostiprina lībiešu kā tautas tiesības uz savu vārdu un autonomu eksistenci paralēli latviešu tautai Latvijā. Tas ir nostiprināts arī atjaunotās Latvijas likumdošanā, minot lībiešus kā Latvijas autohtono, jeb latvisku sakot vienu no Latvijas pirmtautām. Vislielākās neskaidrības un sarežģītības te sākas mēģinot nodalīt latviešu no lībiešiem kā pilnīgi nošķirams iedzienus. Te piedāvāt paskatīties šo lietu ļoti vienkārši. Lībieši no latviešiem ir nodalāmi, jo ir viena no Latvijas pirmtautām, kas spējas vēl, lai arī ļoti mazā skaitā saglabāt savas unikālās atsevišķās tautas īpatnības un daļai uzturēt tās dzīves arī mūsdienās. Taču latvieši no lībiešiem nav nodalāmi, jo lībieši tieši ietekmējuši latviešu tautas veidošanās procesu. Tiem ir bijis liela nozīme latviešu etnoģenēzē, valodas veidošanās procesos un arī reliģiskajā attīstībā, ar to saprotot latviskās dzīvesības attīstību un veidošanos. Tātad lībi bez latviešiem var, lai arī pašlap, bet latviešu bez līvijām nav nekādu nesanāk. Kā vēl mēs to varētu vizualizēt, lai vieglāk būtu pieņemt sevi arī lībisko jeb somugisko dimensiju? Paskatīsimies šo procesu kā pasakā. Dzīvoja reizi zvejnieku tauta, tie būtu
laimīgi. Dzīvoju laimīgi un kopu savas tradīcijas, savas zināšanas turēju godā. Tad, kā reizi ieradās arāda tauta un apmetās zvejnieku tautai pavisam tuvu. Vietums kaimiņos, citviet, biezu mežu starp pāsot. Tur, kur kaimiņos arājas ar zvejnieku mīti, tur ar varu vai labu, bet galā zvejnieks kļuva par arādu. Bet arājas, kurš tika līdz jūrai par zvejnieku. Tā arī līvi, visvairāk saplostot ar latgaļiem, sēdiem un kušiem, veidoja latviešu tautu, bet tagad ēs Dundegas novads, kur vēl gadu simtiem saglabājās unikālais un atsevišķais kurzemes lībiešu etnos, palika mazāk latviskās kārtas, jo bieziem meži un purvi norobežoja zvejnieku tautu marājiem. Kas īpaši somu kultūrā? Mēs nonākam līdz šī referāta, ja pareizāk sakot šī viedokļa pamatēmē, baltu un somu pasaules savienošanās. Lai to saprast, mums jāskat, kā šīs abas pasaules atšķirās. Par baltu pasauli latviešu piedarību tagad runā gan arī zvēr katrs, gan konferencēs, gan seminārās. Bet somu pasauli latviskajā paliekā miglā tīta, mazāk pētīta. Tad nelielam ieskatām par to, kas ir somogu tautas. Uzskat, ka urāla valodas, tas ir somogu un samrīda valodas runājošo tautu priekšteču Eiropā, ir dzīvojis jau 10 gadu tūkstoši. Mūsdienās urāla un somogu valodās runā apmēram 23 miljonu cilvēku, kas dzīvo plašā zonā no Skandinavijas pusēles rietumos līdz Kopija austrumos un Danavas lietecē dienītos. Galvenais somogu tautas vienojušais faktors ir valoda. Neraugoties uz valodas līdzību, somogu tautas ir atšķirīgas gan pēc rases, gan ticības, gan pēc apdzīvojamās teritorijas, gan kultūras tipu. Volgas, Pērmas, Baltijas jūras somu tauta tradicionāla kultūra cieši saistīta ar lauksaimniecību. Sibīrijas grūtiem apstākļiem pielāgojušos augas kultūru un samēta kultūra savukārt balstās uz medībām, zvejniecību un briežu audzēšanu. Dažāds ir arī šo tautu politiskais stāvoklis. Igauniem, Somiem un Ungāriem, kā tipiskām Eiropas tautām, ir savas neatkarīgas republikas. Sāmi dzīvo 4 valstu teritorijā, pie tam veiksmīgākie cīņā par pamatiedzīvotāju tiesībām ir vairāk uz rietumiem dzīvošie. Tas ir Norvēģijā, Zviedrijā un Somijā dzīvošie sāmi, kuri kopā ar indiāņiem un Austrālijas pamatiedzīvotāji esot tās sauktās 4. Pasaules kustības vadītāji, pamatiedzīvotāju pasaules padomē. Līviem savukārt saskaņā Latvijas satversmi piešķirts pamatiedzīvotāju status. Pārējās tautas dzīvo Krievijas federācijas republikās vai autonomais reģionos ar savas tautas nosaukumu, kuros ir parasti lielās skaitliskā mazākumā. Pēc ticības igauni, somi un rietumos dzīvojušie sāmi, pārsvarā ir luterāņi, ungāri, katoļi un Eiropas, Krievijā dzīvojušie somu un pārsvarīgi pareizticīgi. Taču, piemēram, udmurti un marīna tautas vidū joprojām dzīvo vecā dabas ticība un Sibīrijas ugriem un samēdiem šamanismus. Neraugoties uz dažādībām par urālu un somu tautu vienojušo faktoru, uzskata līdzības valodas uzbūvē un no tā iezrietošo pasaules uztveri. Valoda radniecība tomēr nenozīmē, ka tautām ir arī asins radniecība. Aizvien vairāk apšauba arī urāla kopīgas valodas un māju esamību. Taču kopīgs ir arī pasaules radīšanas mīts par ūdens putnu, kas ienīstot senajos ūdiņos, iznesa gabalu zemes, kurā izdēja būli. Šeit jūs redzat līvu rotu ūdens putnu, kas mums no kopējās somu un mitoloģijas palicis mantojumā. Somu tautas bagātina pasaules kultūra ar pieeju, kas ir iespējami tikai šajās valodās domājot. Tradicionāls un, kuriem viņas ietverošā dzīvā un nedzīvā daba, nav tikai līdzeklis un materiāls, bet gan partners. Raksturīgi arī, ka šīs tautas parasti nav agresīvas. Vēstures gaitā centušies ņemt vērā un pielāgoties aizvien jauniem kaimiņiem, taču ir spējuši arī saglabāt savu būtību. Jau pavisam nedaudz ieskatoties somu un pasaulē redzam, cik tā mums maz pazīstam un pētīt, bet cik sena un milzīga, ne mazāk nozīmīgoja vieta kā indoeiropeiskā baltu kultūra. Šīm divām dažādajām un citās pasaules dzīvošām kultūrām saplostot veidojas mūsu latviskā senticība, jeb mūsu dzīves zina. Šeit jūs varat redzēt lielo somu
pasaules kopu, tā mēs to varam nosaukt. Un dažiem jau krustiņu pielikt, dažiem krustiņu jau gaida rindā, bet es gribētu teikt, ka pēc manas sajūtas, ja man jautātu, visbiežāk jautātu, kas esmu lībiets vai latviets, man iekšējā pārliecība ir tāda, ka latvieši ir lībiešu turpinājums. Jeb šo to nevar tā nodalīt. Es kopju savu lībiskumu, cik mēs to varēšu, bet es skaidri apzinos, ka mēs nespēsim nostāvēt pretī tām pasaules vēsmām, jeb vējiem, kas pūš neatkarīgi no mūsu cilvēku gribas. Un tas lielākais, ko es kā lībiens varētu dot, droši vien, dot padomu latviešiem nepieļaut tās pašas kļūdas, ko ir pieļaujuši lībieši, lai mēs paliktu tik maz. Varbūt, jā, un saviem bērniem, protams, un bērniem censties dot šo dubulto vienu otru papildinošo identitāti, jo lībieši ir gan lībieši, gan latvieši, un tas nav nošķirāms. Bet, lai mēs saprastu katrs pats, kāpēc arī viņā ir daļa šīs lībiskās identitātes, ja jau mēs kopjam latvisko, tad mums tādēļ jābūt. Tad es nedaudz par tieši lību mitoloģiju. Un jūs jau katrs, kā jau biedri ļaudis, būdami spēsiet saskatīt tās līdzības latviskajā jums zināmajā mitoloģijā ar lībisko. Jo redzat, tāda salīdzinošā pētījuma starp lībisko un latvisko vēl nav tapis. Un tas vēl priekšā, droši vien kādā no nākamā gada konferencēm, es ceru, ka šeit stāvēs kāds pētnieks un varēs jau referēt šādu te unikālu pētījumu. Ticības jēdzienu lībiešu valodā izsaka ar vārdu uzk. Ar to tagad visumā saprot kristīgo ticību. Līdzās baznīcas ticībai klusībā ar kodā turētu oficiāli nopeltā lieka uzk, liekā ticība, ko vairāk sauc par noņus, ir maņicība. Reizām vienkārši par vanā aida uzk, veco laiku ticība. Vai nievājoši par bledus, gluķa ticība. Tijāvus tukšā ticība, tūlus vēja ticība. Šās ticības būtas sauc arī par tulgarā, jeb vēja garību. Sanās lībiešu reliģijas priekšstati, ko ir ietekmējuši arī citas tautas, tautas atmiņā un rīcībā sajaukušās ar kristīgās ticības elementiem. Lībiešu tāpat kā citu sumuku tautu ticējumu pamatā ir animistiskā pasaules uztvere. Visai dabai, kā arī tās individiem, ir dvēsele, jeb lībolodā jēnga. Kas dzīvo tālāk arī pēc individu nāves. Somi zinātnieki izteikuši domu, ka šādas pasaules uztvērs pirmsākumu meklēja mirušo kultā, kā arī tieksmē dabu aplūkot kā dzīvu kultu un dabas parādības apveltīt ar dvēseli. Lībiešiem ir bijuši priesteri vai pareļi, bet kristīgā ietekmē tiek kļuvuši par vēlnu kalpiem raganām vai dziedniekiem. Cik tauta atceras, upurēšana vienmēr ir izdarījusi pati interesētā persona. Lībiem zināmie upuru veidi, kas saistām ar pagāniskām tradīcijām, upuru mirušajiem sakarā ar apadīšanu un veidu laiku rudenī, no miķeriem līdz mārtiņiem, upuru dabas gariem, tā iegūt viņu labvēlību un atbalstu. Tagad tie vēl saklabājušies tā sauktie pirmniekus iedošanā, piemēram, zvejojot, upojot, kāzās ejot un citos gadījumos. Pēc Livonijas hronikas ziņām lībieši ir upurējuši arī cilvēkus un dzīvniekus. Pēdējo apliecina arī arheologu atradumu. Ilgāk ir notikusi nedzīvo priekšmetu upurēšana. Mēdz iedot svētu ēdienu, olas, sviestu, pienu, sāli, cukuru, labības krauts, maizi, raušas, baltmaizi, zīves, garu, biezputru, klānputru, pat degvīnu, alu, kā arī talvas, galvas, tīklu, gabalas, dzīvu, jostas, dviešu, dievītas, cīnas, zeķis, tabaku, darbas, mutas, krustcelē, savāktas, smilts. Lai ir lībieši tiek pieskaistīti pie kristiešiem, šādi te ziedojumi un kursiem pusē tam pat vidzemē saklabājušies līdz par 20. Gadsimta sākumu tikuši atrasti gan pie Līvu upuralām, gan kursemē atsevišķās vietās pie vilkaša priedes, metāma mazdības un tā tālāk. Tas liecina, ka tikai pavisam nesen lībiešu šī te dzīvā tradīcija beigus eksistēt.
Lībiešiem ir bijis pazīstama arī pušķošana, parasti rotāta ar ziediem mežas, sēras, kokus, ēkas, laivas un pat cilvēkus svinamās dienās jaunākos laikos. Lieldienu rītā, pirms saules lēkta, jaunieši uzkāpa kāpās modināt putnus. Putnu modināšana notiek ar īpašu dziesmu čičolīgas, un tās pamatā ir ticējums, ka gaibūtni nav aizmetojuši tēlus dienvidiem, bet pārgoļu ziemu tepat tūmumā pastāpušies upju ezeru un jūras krastā, kur viņi kā pavasar vēstnieši laikus jānotiek. Pēc šīs parāžas notiek pret dzīvības līgas, tiek teistīt dzīvības kopas. Novērot lieldienu, saulu tiek vārīta solis un pušķotas laivas. Mārkņos, Katrīnās, Bārmanas dienā, Niklāvos, Aslāvijos un Pelndienā lībieši ir gājuši ķepetās. Katrā reizē bija savas pamats, savas izdarības, savu ēdienu arī dziesmas. Un lai jūs vairāk tikai klausoties manī, bet vairāk mēģināt paši sevi sacietrēt to lībisko, es piedāvāšu jums kopā ar mani šo putnu saucamo dziesmu, lai gan mums putnu nav jāsauc vēl, bet nodziedāt vismaz pāris pantiņas jau pilni. Pilni šī dziesma jādzied pavasarī. Putni? Nu, es domāju, ka pēc divām četrindītēm viņi vēl varbūt kaut ko višķi iemācīt. Bet jums ir ļoti viegls uzdevums, saprotot, ka jums ar lībiešu valodu ir tā pašvakārt. Jums ir jādzied čičo, čičo. Jeb čičar, čičar. Un vēl labākai jušanai tiem, kas nu kaut nedaudz pieļauj iespēju, ka viņiem arī lībiešu dimensija kaut kur dziļi viņu iekšienē arī piedāvāju aizvērt acis un klausīties, kad es saukšu šo dziesmu, es nonāksim pie atsaukšanas un kopā dziedam šo čičo, čičo. Čičārlīkis, čičārlīkis, nījumaiga ilza nūza, čičār, čičār. Nitek makant pīt kaunda, iesta, iesa, pavast, pavast, putni apgriezīsies un būs apjukuši, jo šobrīd mums viņi jāsiet prom. Vēl nedaudz par to, kādas tad būtu tās galvenās no lībiešiem aizbūtās pasaules izpratnes latviskajā dzīvesiņā. Pirmkārt, tā būtu daudz un māšu esamību latviešu dievistību pandionā, kas visizteiktākā lībiskajā mitoloģijā, kur dažādām mātēm dievībām ir vadoša loma cilvēku garīgā dzīvē. Kā vispopulārāko gribētu minēt jūras māti, kur vēl ir projām godā turam un pielūdzam, neskatoties to, ka daļa no mums ir kristieši, tomēr no jūras mātes galīgi pat kristieši atteikties nespēja. Tad ir šī gaibūtne promdzīšanas un atpakaļsaukšanas tradīcija, kas zinām visā Latvijā, arī Latgaļa, dzied šādas dziesmas un kopā lielajā dienā Brīdās muzejā kā līva, tā latgaļa visi sauc šos te putnus atpakaļ. Un vispēcot kaut kas, kas man pašam ļoti tūs un kas būtu dziļākas pētiešanas vērts un interesanti arī jums, manuprāt, ir šamaniskās tradīcijas Latvijā. Jo mēs varam runāt par dažādām viedu cilvēku grupām, mums iespējams ir bijuši bramaņi, druīdi, citi viedie, vecajie, bet šamaniskā tradīcija jūs pilda visā pasaulē no savām kultūras un tieši šajā ceļā arī atnākums Latvijā. Tad kā tur mums būtu, ko mācīties no mūsu somu, kur tiešiem radiniekiem Sibirijā es vēl piekopu dzīvo šamanismu.
Un, protams, ka šīs ir tikai dažas no lībiskajām ietekmēm latviskajā dzīves ziņā. Ļoti liela ir lībiešu ietekme, par kuru mēs varam spriest pēc valodniecības. Droši vien par to vairāk austras grasas, bet es nobeigumā gribu tomēr pils uzmanībā nedaudz pakavēt. Šeit ir skaista grāmata lībiešu folklora, kurā ir daudz mūsu pasakas, pastāsti, teikas. Un, kā jau es teicu, viena no mūsu galvenām dievībām ir jūras māte. Un te neliela liecība par jūras māti, kura pierakstīta 1933. Gadā un to stāstījis Marija Šaltjāra Pitrudā. Tātad, jau 20. Gadsimta sākumā Līvi zināja visu par savu ticību un par savu galveno dievību jūras māti. Šis patiesais stāsts radies jau senatnē, vēl tajos laikos, kad mūsu jūrā dzīvi bija tik daudz, ka tēvu tēvu tās zvejojuši ar vienkāršiem tīkliem daudz vairāk nekā tagad. Kol kā to laiku vēl nebija bākas, pa jūru nebraukāja štīmē, kas tagad ar savu troksni baida zīves. Nebija arī lielo vētru un viļņu, kas gāž apkārt laivas un izāra tīklus. Tajos jaukajos laimīgajos laikos skaistās pavasara dienas un siltās rudens naktas svētīja senču lomus. Zvejnieki ar savām lūkšanām godināja jūras māti, nes viņai svētīti cukurs. Tāpēc arī jūras māte izraudzījās par savu mājvietu tieši mūsu jūrmā. Šeit viļņu klēpī uztaisīja savu pili, dzīvoja te, netraucētā mierā un aplēmoja zvejnieks ar bagātiem lomiem. Tajos senajos laikos kādam vecam jūpiešu zvejniekam reiz bija liela laima savā mācības skatīt jūras māte mierā, iesniegt kaut kādas rezolūcijas, iet tālāk izglītības sistēmā un darīt vēl kaut ko,
mums jāvienojas par pamatiem. Tas ir latviskā dzīvesziņa, ko mēs ar to saprotam. Un tad, kad mēs pēc iespējas vairāk cilvēku tad vienosimies, tad arī vieglāk būs aizstāvēt mūsu kopīgās intereses, lai Latvijā sveši ļaudis nediktētu kā mums pašiem domāt, kā mums gribētu mūsu bērnu saucināt. Par to aicinu jūs padomāt, jo šodien mēs vēl sapulcējušies ne tūlu nesam tam, lai teiktu, ka mums ir kopīgs skatījums uz šīm pamata vietām. Paldies un jautājumu. Jā. Es būtu gribēju uzdot jautājumu, bet dokumentēt iepriekšējo jautājumu. Jā. Manā prātā es neesmu pētījis nevienu otru vēsturi. Tas man pārliecinās, ka lībiešiem ir vismaz 10 argumenti, apgalvo, ka viņi ir pirmie. Tikpat pārliecināts esmu, kad ir 10-20 argumenti teikt pretējo. Bet jautājumu, ka vispār par to mums jādiskutē. Jo es domāju, ka šis piemērs, kā tu tikko teici, ka īstenībā notiek skalda un valdi, lai tie trešie diktētu savus noteikumus, kā tieši cīnē. Paldies, un es biju tikai atbildēšu. Es biju atbildēt vēl papildināt, ka mums nav jābaidās arī no lībiskā latviskajā. Jo šeit noteikti ir vēl daudz ko izzināt un papildināt mūsu baltu sajūtas ar somu briskajām. Par šo aicinu jūs aizdomāt.